Tātad esmu Altum un atbildu par daudzdzīvokļu māju programmām, kas tiek apsaimniekotas Altumā. Un manas prezentācijas laikā šodien es pieskāršos divām programmām. Viena programma, kuru administrē Altum jau no 2017. Gada, kas saistās ar Eiropas Savienības atbalsta organizēšanu daudzdzīvokļu māju energoefektivitātes programmā. Un otra jau būs parastā aizdevuma programma, kas arī ir Altum atbildībā. Tad sāksim ar to programmu, kuras ietvaros Altum sniedz atbalstu, tātad granta apmērā daudzdzīvokļu māju energoefektivitātes projektu realizācijai. Par cik šobrīd mēs esam tādā situācijā, kad tūlīt šobrīd pieejamā programma ir uz beigām, bet pie horizonta jau ir nākamā programma, tad es vēlos jūs iepazīstināt ar tiem svarīgākajiem aspektiem, kas noteikti būs spēkā arī nākamajā programmā un, protams, ir spēkā arī šajā programmā. Tātad, ja jūs vēlaties saņemt atbalstu no Eiropas Savienības energoefektivitātes projekta realizācija, tad jums ir jārēķinās, ka šī projekta ietvaros, kā piemēru, ko stāstīja jums Lindas kundze, tad projekta mērķis ir jāsasniedz vismaz 30% primārās enerģijas ietaupījums. Un ja es pareizi atceros, tad Lindas prezentācijā šis primārās enerģijas ietaupījums bija apmēram 46%. Ja? Tātad jāsasniedz vismaz 30%, jeb kas ir virs, būs atbilstoši šīs programmas nosacījumiem. Tālāk, mājā ir vismaz 3 dzīvojamās telpu grupas, tātad 3 dzīvokļiem ir obligāti jābūt mājā, ja ir 2 dzīvokļi, diemžēl atbalstam no Eiropas Savienības no daudzdzīvokļu māju programmas nav iespējams pieteikties. Atbalsts programmā tiek izmaksāts pēc projekta realizācijas, tātad pabeidzot projektu, sasniedzot mērķi šo vismaz 30% primārās enerģijas ietaupījumu, tiek izmaksāts šis atbalsts, kas tiek saukts kā kapitāla atlaide. Un kapitāla atlaides apmērs šobrīd spēkā esošajā programmā ir 49%, bet neieskaitot 49% no attiecinājumam izmaksām bez PVN, bet ja mēs tā skatāmies visu kopējo projektu, ir plus mīnus 40%. Vēl viens būtisks aspekts ir tas, ka, lai māja kvalificētos programmai un atbalsta saņemšanai no Eiropas Savienības, ir būtiski zināt, ka ne tikai vajag šos 3 dzīvokļus, bet arī mājā ir jābūt labai maksāšanas disciplīnai. Tātad, principā, ko tas nozīmē? Programmas izpratnē pēdējā gada laikā ir jābūt apmaksātiem visiem izrakstītiem rēķiniem par komunāliem maksājumiem. Parāds var būt līdz 10%. Tātad, ja jūs pēdējā gada laikā māja dzīvokļu līmenī ir kavējuši vairāk kā 10% maksājumus un esat parādā komunālo pakalpojumu sniedzējiem, tad, diemžēl, ar ko jums ir jāsāk? Jums ir jāsāk ar šo te parāda īpatsvaru samazināšanu un darbs ar parādniekiem. Daudzi vaicā arī jautājumu, kas vai šajos aprēķinos tiek ņemti vērā vēsturiskie parādi, kas ir radušies mājā un kur notiek, piemēram, tiesu darbi un iedzīvotājs, dzīvokļu īpašnieks vairs nedzīvo vai dažādi iemesli dēļ nav sasniedzams. Tātad šajā programmā ir būtiski tieši pēdējā gada maksāšanas disciplīna. Protams, finansētājs un arī atbalsta sniedzējs Altum un arī Komercbanka noteikti vaicās, kas notiek ar šiem vēsturiskiem parādiem vai ar tiem tiek strādāts, bet pats noteicošais, lai saņemtu atbalstu, tieši šī pēdējā gada maksāšanas disciplīna. Bieži vien programmā ir tā, ka vienā adresē vai uz viena zemes gabala ir vairākas mājas, un tās varbūt nav savstarpēji saistītas vai ir savstarpēji saistītas. Māju var iesniegt arī katra māja atsevišķa, bet ja viņas grib, viņas var arī kopā iesniegt, tā kā tas nav tik strikti noteikts programmā. Un māju vienmēr programmā pārstāvēs dzīvokļu īpašnieku pilnvarotā persona, kas ir juridiska persona. Kā Līnas kundze minēja, tad viņu gadījumā tā bija biedrība, bet, kā mēs redzam,
jau pabeigtās programmas un esošās programmas ietvaros šī pilnvarotā persona bieži vien ir arī mājas pārvaldnieks jeb apsaimniekotājs, kas ir varbūt privāta uzņēmums, bet varbūt arī pašvaldības uzņēmums. Tātad katrā novadā, katrā pilsētā, katrā ciemā šī situācija atšķirās. Un jā, un principā šo te projektu finansēšanā, kā es teicu, tad no sākuma projekts ir jānorealizē un tikai pēc tam var saņemt šo te atbalstu. Projektu finansējumu māja rod un ņem kredīti iestādē primāri, ar kur nu, šai kredīti iestādē ir parakstīts sadarbības līgums ar Altumu. Un gadījumā, ja kredīti iestāde tomēr dažādu aspektu dēļ atsaka šo te kredītu, tad finansētājs var būt arī pats Altum. Šobrīd esošajā programmā sadarbības līgumu mums ir, jā, protams, ar Svedbanku, Sebbanku un Citadela bankām, trim bankām. Tātad šie ir tie galvenie kritēriji, ja jūs domājat par mājas dalību daudzdzīvokļu māju energoefektivitātes programmā, tad šis tāds atskaits punkts, ar ko jums būtu jāsāk. Kā es teicu, tad Altum jau ir atbildīgs bijis jau par vairākām programmām. Viena programma pagājušajā gadā beidzās, paralēli sākās šobrīd atvērtā programma, bet pie horizonta jau ir nākamā programma. Kāpēc es varbūt netik daudz iedziļinošu šobrīd esošajā programmā ir tā, kā jūs redzat šeit progresu uz vakardienas datumu, tad šobrīd principā ir rezervēta 91% no iespējamā atbalsta finansējuma programmā. Un principā ir palikuši ļoti maz vietas uz klāja, lai šajā programmā varētu iesniegt. Bet es vēlāk arī pieskāršos tai nākotnes vīzijai, nākotnes programmai, ko jau Jānis Ikaunīgs arī minēja, ir jau pie horizonta tā nākamā programma. Jā, šobrīd jau ir šajā te programmā, kas šobrīd ir atvērta finansējuma apjoms, ir salīdzinoši mazs, niecīgi 42 miljoni eiro, un principā tur jau pirmās mājas šajā rudenī tiks nodotas un saņems šo te kapitāla atlaidi. Par jauno programmu. Tātad jaunā programma, kas būs principā ļoti līdzīga tai programmai, ko es, kuras apgūs rādītājs iepriekšējā slaidā jums rādīju, atšķirība ir tā, ka šīs programmas finansējums ir daudzreiz lielāks nekā šobrīd pieejamās programmas finansējums. Tātad programmas finansējums ir 173 miljoni, un šī programma ir jāapgūst līdz 2029. Gada beigām. Atkal līdzīgi, kā es arī minēju, arī šajā programmā mājai būs jānorealizē energoefektivitātes projekts ar kredīti iestādes finansējumu un pēc projekta pabeigšanas sasniedzot primārās enerģijas mērķi, tiek izmaksāts šī kapitāla atlaide jeb atbalsts. Šobrīd šīs te programmas noteikumi, ja jums ir interese, jūs ar viņiem varat iepazīties tiesību aktu portālā. Šobrīd ekonomikas ministrija, kas ir atbildīga par šo te programmu, ir tā kā publicējuši šīs te programmas projektu, un tur jūs varat iepazīties ar šo te jau detalizētāk šo te programmas noteikumiem. Svarīgs aspekts ir arī tas, ka atbalsta apjoms ir līdzvērtīgs esošās programmas apmēram, tas ir apmēram šie 40% no kopējām attiecināmām izmaksām ir šādi tādi uzlabojumi un lielāka atlaide un atbalsts paredzēts mājām, kas varbūt nāk kā kvartāli vai izmanto vēl kādas, piemēram, koka karkas paneļu pieeju, izmanto savus mājas daudzdzīvokļu māju energoefektivitātes projektā. Jebkurā gadījumā, vai tā ir esošā programma, vai tā ir jaunā programma, pirmais solis uz šīta projekta vispār virzību un sākumu ir šī te dzīvokļu īpašnieku apspriede, kopsapulce vai aptauja, kurā mājas dzīvokļu īpašniekiem ir jāvienojās par dalību, par vēlmi piedalīties programmā un veikt šos energoefektivitātes pasākumus. Protams, vienoties par to, kura tad būs tā, kurš būs tas pārstāvs, tā pilnvarotā persona, kas māju pārstāvēs sarunās ar
Altum, sarunās ar Komercbanku, sarunās ar būvnieku un principā koordinēs darbu. Kā es teicu, tad bieži vien tā ir biedrība, kas, ko dzīvokļu īpašnieki nodibina. Tāpat laikā arī dzīvokļu, arī mājas apsaimniekotāji vai pārvaldnieki. Un vēl šajā pirmajā sapulcē vienmēr vienojās arī par to, kad mājai ir nepieciešams izstrādāt šo energoauditu, kas ir principā dokuments, kur ar izstrādes rezultātā māja redz, kādi konkrēti pasākumi mājā ir jārealizē, tātad es runāju par energoefektivitātes pasākumiem, lai sasniegtu šo te primārās enerģijas mērķi. Tālāk jau, protams, pēc šī te energo audita izstrādāšanas seko nākamie soļi, tehniskā dokumentācija, projektēšana un tamlīdzīgi. Būtiski piezīmēt ir tas, ka jau šobrīd un arī turpmāk Altuma mājas lapā būs pieejami šie dzīvokļu īpašnieku lēmumu paraugi un arī ieteikumi un vadlīnijas, kā šos te lēmumus pieņemt un kādus formulējumus izmantot tā gatavošanā. Vēlreiz par mājas lapu, Altuma mājas lapu, tātad principā, ja jūs ieejat mājas lapā sarkanu diezgan biezu līniju, esmu pasvītrojusi, tātad jāmeklē šī sadaļa daudzdzīvokļu māju energoefektivitātes programma. Šobrīd tur ir informācija par aktuālo programmu, kas šobrīd ir atvērta. Būtiski es jums vēlos arī norādīt, tur labajā pusītē pa vidi ir tādi programma 2016-2023. Ja jūs ieiesiet tajā sadaļā, tad jūs atradīsiet ļoti detalizētu informāciju par pabeigto programmu, kuras ietvaros tika atbalstīti 623 projekti. Tur būs arī informācija par kartupeļu ielu. Un tajā tur ir diezgan detalizēta tabula par katru projektu, kurā jūs atradīsiet gan būvnieku, kuru projektu ir būvējis, gan būvuzraugu, gan autoru uzraugu. Tā kā, tur tas ir tāds tā kā, informācijas punkts, kur iegūt kaut kādu izpratni par to, un sapratni, kas notiek un kur kas ir noticis. Tātad šī pirmā sadaļa bija par Eiropas Savienības atbalstu un atbalstu programmu, kas šobrīd ir atvērta un kas turpmāk būs atvērta un apmēram apjomi. Bet ir vēl viena lieta, ir daudzdzīvokļu māja remonta aizdevuma programma, kur Altuma stājās kā finansētājs un tur nav nekāda Eiropas Savienības atbalsta vai kaut kas tamlīdzīgs. Un gadījumā, ja aizdevumu vajag saņemt konkrētu darbību veikšanai, tad Altuma arī var būt finansētājs. Šeit es neiešu cauri jau detalizēti kādām pasākumiem, bet skaidrs ir tas, kad Altuma drīkst finansēt tikai un vienīgi tad, ja ir saņemts Komercbankas atteikums. Eiropas Savienības atbalsta programmā, šajā remonta aizdevuma programmā, principā Altuma ir kā tirgus, ja tā var teikt, nepilnību finansētājs, ja banka atsaka, tad Altuma finansē. Aizdevuma termiņš līdz 20 gadiem, jo projām trijiem dzīvokļiem ir jābūt mājā un jā, dzīvokļi un māju pārstāv pilnvarotā persona. Un šeit pavisam īsi arī vēlreiz vēl viena saite uz šo te remonta aizdevuma programmu mājas lapā, kur tātad jums jāmeklē daudzdzīvokļu māju remonta aizdevumus un būtiski, ko es varbūt gribu izmantot iespēju, tas nav varbūt saistīts ar energoefektivitāti. Altuma finansē arī šo te aizdevumu daudzdzīvokļu māju zemes izpirkšanai, ja tas tiek realizēts piespiedu tā izpirkšanas likuma kārtībā. Jā, tas no manas puses viss. Normun. Tu biji tik ātri, ka es nepaspēju sagatavoties. Bet viens jautājums man bija iekritis, jo dažiem jautājumiem tu jau atbildēji savas prezentācijas laikā. Viens no jautājumiem bija, ja, vai ir pieņemsim kādi izņēmumi no šiem kritērijiem, lai saņemtu Altuma aizdevumu, tu minēji, ka jābūt vismaz ir 30% primārās neatjaunamās enerģijas ietaupījumam, bet ja pieņemsim šajā gadījumā ēka ir vēsturiskā centrā, kuru nevar siltināt no ārpuses, var tikai nedaudz siltināt no iekšpuses, tad to ir ļoti grūti sasniegt šo kritēriju. Vai ir kaut kādi
izņēmumu specifiskā mērā? Dalīšos tikai un vienīgi ar pieredzi. Arī vecajā programmā, kur projekti ir pabeigti, arī tos 623 projekti ietvaros, bija vēsturiskās mājas Rīgā, kuras sasniedza šo te primārās enerģijas ietaupījumu. Līdz ar to tur ir tikai jautājums par risinājumiem, kas tiek pielāgoti nu, mājas specifikai. Tā kā nekādas atlaides nav, ir tikai risinājumu piemērošana. Jāmeklē risinājumu. Jā. Jā. Tad man ir vēl viens jautājums, vai namīpašnieks daudzdzīvokļu mājā var pats arī pieteikties atbalsta programmā? Tātad namīpašnieks būs īpašnieks, kam pieder visa māja, jā, ja? Jā, šāds arī namīpašnieki var pieteikties energoefektivitātes programmai ar Eiropas atbalstu. Tur gan ir daudz lielākas nianses tādēļ, kad namīpašnieks jau ir tā kā saimnieciskās darbības veicējs, viņš ar šo māju nu, principā veids biznesu, viņš izdzīrē vai kaut kā tam līdzīgi. Līdz ar to, tur mums ir jārēķina valsts atbalsti, bet tā jā, var, bet tas atbalsta apjoms ir īpaši jārēķina. Tā kā tur griezties uz individuālo konsultāciju. Ok. Labi. Jau liels tev paldies, ka ietaupīji mums nedaudz 5 minūtes laika, un līdz ar to varēs dot nākošiem runātēm. Paldies tev liels!